uz šīm teritorijām, līdzīgi kā vecāki dod savus vārdus, dod vārdus saviem bērniem. Tas ir tieši pretēji Kremļa ideoloģizēto vēsturnieku vāvuļojumiem par Baltiju kā seno slāvu zemi. Viņš te krieviski latviešu burtiem uzrakstīts stočnasju danā barot, kas to saprot, tas zina. Bet ir tagad jā, ļoti paceļās Krievijas vēsturnieki šajā melu laikā un runā pilnīgi pretējo. Nu, tas ir tāpēc, lai nāktu pakaļ savai tēvu zemē uz Baltiju. Tad ir kā tiek sagatavot ceļš, bet šis cilvēks raksta pilnīgi pretējo. Šis seno latviešu, ja baltu tautām nebija raksturīga agresivitāte. Viņi noteikti nebija vardarbīgā kaina mantinieki, jo nebija tendēti uz pilsētu civilizācijas attīstību, gluži otrādi. Viņa attiecībās ar Dievu bija pašpietiekami un dzīvoja savrup saskaņā ar dabu. Kā Sets, Sets bija tas dēls Ievai un Ādamam, kurš pirmais atkal meklēja Dievu, ja jūs zinat Bībeli. Jo viņam pēc Ābeļa nāves tad nebija neviens, kas tā kā Ābels meklē Dievu, bet tad šis ir tas pirmais, tas atkal dēls, kurš meklē Dievu. Tas arī izskairo to, ka karēvīgākās slāvu ciltis Baltus pakāpeniski atspieda līdz tagadējām Latvijas robežām, jo tālāk vairs nebija, kur iet, sākās jūra. Vesela jūra ir nosaukta seno latviešu vārdā – Baltijas jūra. Balts ir balts, gaišā, labā, visu varavīksnes spektru saturošā krāsa. Interesanta ir latviešu valodas izteiktā līdzība ar sanskritu. Teoriju šeit ir daudz, bet neapšaubāmi latvieši mūsdienās reprezentē senu civilizāciju. Senkrievu kronikas baltu tautas pieskaita pie Noasa, dēla, Jafeta pēcnācējiem. Tāpat kā par citu tautu senvēsturi, arī par latviešiem pirms rietumu civilizācijas okupācijas zināms ļoti maz. Latvijas seno upju baseinos veidojās senās ciltis un valstis, kas laika tecējumā pārvērtās latviešu etnogrāfiskajos novados. Tie ir Kurzeme, Zemgale, Sēlija, Vidzeme, Latgale. Interesanti, ka vienīgā upe, kura nebija lielā tranzīta maģistrāle un nesavienojās ar citām zemēm, ir tā, kuras basēna teritorijā norisinājās mūsu interesējošā latviešu garīga atmoda. 452 km garā Gauja sākas un beidzas Vidzemē. Latviešu senči bija arī somugru tautības lībieši, kuri apdzīvoja teritorijas gar jūru, nu tas attiecos uz mums vairāk, ja? Un attiecīgi mazo pie jūras upju basēnus. Arheoloģiskie izrakumi un krusnešu laupījumi rāda, ka šeit dzīvojuši turīgi cilvēki. Latvijā ir blīvs seno pilskaunu un svētvietu tīklojums. Cilvēki vispār šeit dzīvoja jau tad, kad Skandināvija bija zem ledāja un Ēģiptes piramīdas vēl nepastāvēja. Kristīgā vēsts Latvijas teritorijā ienāca 11. 12. Gadsimtā, kā no austrumiem, tā rietumiem. Šķiet, ka daļa iedzīvotāja bija akceptējuši šo ticību. Organisko ieaugšanu kristīgajā ticībā varmācīgi apturēja Romas katoļu baznīcas valsts brutāls militārs iebrukums. Tad 1198. gadā pret Baltijas tautām tika izsludināts svētais krusta karš, un bruņinieki no visas Eiropas gadsimta garumā pakāpeniski iekaroja mūsdienu Latvijas teritoriju. Karu un varmācības ēnā vēsts par Kristus mīlestību netika sludināta. Tā vietā padošanās līgumos ar vietējām tautām detalizēti tika izrunāti politiskās lojalitātes un nodokļu jautājumi. Seno latviešu svētvietās būvēja baznīcas, kuras vienlaikus veica arī militāru nocietinājumu funkcijas. Tika uzceltas daudzas bruņinieku pilis, caur kurām Romas baznīcas valsts klēpī pastāvīgi plūguda bagātības dažādu nodevu veidā. Izveidojas viduslaika Livonijas valsts, kurā ar nelielajiem iznēmumiem tika nostiprināta vāciski runājošo ienācēju vara pār zemes pamatiedzīvotājiem. Ģermāņu varas struktūras bija Romas katoļu baznīcas bīskapies. Teitoņu ordeņu Līvonijas atdzers pilsētu pašpārvaldes. Šīs varas struktūras savā starpā nemitīgi konfliktēja un bieži karoja. Uz šāda fona 1521. Gadā Livonijā sākās evaņģeliskā reformācija. Pēc analoģijas ar Vāciju reformācijas diena Latvijas teritorijā ir 1522. Gada 12. jūnijas.
Jau 1524. gadā, tātad pēc diviem gadiem, no Livonijas metropolis Rīgas tika padzīti katoļu ordeņu mūki un arhībiskaps. Tomēr no latviešu zemnieku viedokļa nemainījās pilnīgi nekas. Kristīgo dievu kā bija, tā palika kristīgo dievs bija un tā arī palika svešinieku dievs. Un tā kā šis cilvēks runājot, viņš tur teica, viņš teica, tas bija tā kā vācu dievs. Kristus bija vācu dievs visu laiku latviešiem. Viņš te, nu, te bija baznīca, te bija viss kaut kas, un viņš tā kā ar vāru dzina. Bet viņi palika savos pagānismā, un viņi uzskatīja, ka tas ir vācu dievs, tas nav viņu dievs. Tomēr no latviešu, tad latvieši valdniekus interesēja tikai kā ražošanas līdzeklis, nekā cilvēciskas būtnes. Arvien, tāpēc mums arī sauca, tur vācieši sauca mūs par kādu bija tas vārds, tas būtu B? Bauri, jā. Bauri, mūs sauc par bauriem. Nu, tad, nu, baurojām, varbūt, ko? Uz cilvēkiem tad arvien vairāk nostiprinājās un paplašinājās īpašuma tiesības uz cilvēkiem kā kungu kustamo īpašumu. Mēs bijām kungu kustamais īpašums, iedomājies. Daudzie asiņainie kari 16. un 17. gadsimtā un slimības pa laikam zemi noslaucīja gandrīz tukšu, tika nopostītas pilsētas, kuras tā arī nekad neatjaunojas. Mums šeit arī, tāpēc ir tad Ventspilī, šeit ir šie Vents krastu, ir šie mēru kapi, ja? Un mēs zinām, ka šeit dzīvo, kas rakuši pamatus, man viens paziņa, tur dzīvoja kā nu bija Zirņu iela, tas bija pašas, tur bija pašas nu, pils, un raka pamatus uz garāžā, un tur bija cilvēku kauli, un vāja šausmas vispār. Tur viss apkārt, tas teritorija visu tur ir apkārt, visu tur ir apglabājumi, visu ir cilvēku atliekas apakšā. Jo tur bija kapi, mēra kapi tur bija. Partiski nepalika ļoti, pēc vēstures datiem, ļoti maz cilvēku palika Latvijā vispār. Un tad tika nospostītas pilsētas, kuras tā nekad neatjaunās, arī tā bija, vai ne? Bet nu, mums šeit palikās tomēr. Zemes ekonomikas atjaunošana allaž gulās uz latviešu pleciem. Izņēmums nebija protestantisko zviedru valdīšana, tad zviedroji valdīja, kur sociālajā netaisnībā pievienojas sava laika modernie garīgie stāvojumi. Demonoloģijas mācība, murgi, kad simtiem sieviešu un vīriešu visā Latvijas teritorijā raganu prāvās, kā vēlna bērni tika bezjēdzīgi spīcināt un nogalināt. Pasaule bieži ir nevien cietsirdīga, bet arī apsēsta ar stulbumu. Arī mūsu, es dzirdēju no viena cilvēka, kas nodarbojas ar vēsturi šeit Ventspilī, kādā Ziemassvētku pasākumā viņš pienāca klāt pie mums, un mēs tur dalījām šīs avīzītes savas, un viņš sāka teikt par to, ka jā, kad mūsu pašu tirgus teritorija arī ir dedzināts raganas. Mēs arī esam bijuši zviedru šajā te pasākuma orbītā. Tomēr zviedru valdīšanas laikmeta izskaņā ir dēstīts cerības stāsts. Latviešu valodā tika iztulkota un izdota Dieva svētā grāmata, jaunā derība, 1685. gadā. Visa Bībele 1689. gadā, tad pēc 4 gadiem. To izdarīja luterāņu mācītājs Ernsts Gliks. Kurš kā bārenīti savā ģimenē pieņēma audžumeitu Martu, nākamo Krievijas carienu Katrīnu. Aizskrienot notikumiem pa priekšu, jāteic, ka tad, nu, tas, kas tulkoja šo bībeli, ja, tad tas ir arī šis te Martas audžutēvs, un tā Marta ir šī te cariena Katrīna, par viņu patreiz Krievijā top filmu, viņa tūlīt būs gatava, nu, par šo Katrīnu. Viņa bija tāda īpaša sieviete. Aizskrienot notikumiem pa priekšu, jāteic, ka šai vidzemniecei gan pastiprināti, bet tomēr bija liela nozīme vēlākajos latviešu atmundas notikumos. Cik abrīnāma ir Dieva providence, cik precīzi ir viņa ceļa. Tad šī te meitene, kur uzauga luterāņu mācītāja ģimene šeit vidzemē, viņa pēc tam kļūst par carienu Krievijā. Jūs to zināt, jā? Gribat, vajag atcerēties vēsturi. Mēs daudz ko nezinām un aizmirstam, mēs tikai lasām internetu pa citām lietām, kas notiek citur. Lielais lūzums vidzemē bija lielais ziemeļu karš 1700. Līdz 1721. gadā, tad tas ir 21 gadu gāja karš. Tas Latvijā bija vissāpīgākais karš, kas laupīja dzīvību vismaz 70% iedzīvotāji. Krievu tatāru karapulki īstenoja izdedzinātās zemes taktiku, lai karadarbībai atgriežoties vidzemē,
Zviedru armijai nebūtu ko ēst. Zemi, pilsētas un laukus totāli iznīcināja. Daudzi latvieši tika aizdzīti verdzībā uz Krieviju un Tatāriju. Racionāli raugoties, asiņainās ordijas bija bezjēdzīgas, jo zviedri tika sakauti tālajā Ukrainā pie Poltavas 1709. Gadā. Ļaunums savā saknē ir iracionāls un bezjēdzīgs. Ļaunuma jēga ir darīt ļaunu. Ar Nīštades miera līgumu 1721. Gadā lielais ziemeļu karš noslēdzās. Šis bija pēdējais lielais karš un pēdējā miera epidēmija Latvijas teritorijā. Turpmāk tas nozīmē stabilu vidi bez cilvēku masveida nogalināšanas un deportēšanas. Gandrīz 200 gadu garumā varēja norisināties svarīgie, svētīgie, kā arī dramatiskie latviešu nācijas dzimšanas procesi. Ko tas nozīmē latviešiem un kādi bija šajā brīdī paši latvieši? Vēl ilgi pēc kara Vidzemē nespēja atjaunoties muižu saimniecības un bija izpostītas lopu, bija maz un dzīvi atlikušie noslēpušies mežos zemnieki, pat gadiem bija spiesti dzīvot zemnīcās. Vidzemē bija palikuši daži mācītāji, baznīcas lielākoties bija pussagrautas, bēdīgā stāvoklī. Garīgo darbinieku trūkums, lielie attālumi Vidzemes draudzēs un sliktie ceļi nozīmē to, ka zemnieki gadiem palika bez jebkādas garīgas aprūpes. Vidzemi iekļaut Krievijas impērijā, Pēterburgas valdība vietējai vācu bruņiniecībai piešķīra nebijušas privilēģijas, jo bija spiesta ar to rēķināties, kā ar ietekmīgu spēku, kura predzviedriskās politikas dēļ lielā mērā bija izraisīts lielais ziemeļu karš. Privilēģijas valdošajiem nozīmēja verdzību padotajiem. Tātad privilēģijas citiem, bet tad verdzība mums. Latviešu historiografijā šo laiku sauc par dzimbūšanas laiku, tad, kad mēs bijām pakļauti Krievijai. Ja? Kas neskan tik nomācoši, de facto un vēlāk arī de jure ar 1739. Gadu fon Rozena deklarāciju uz latviešiem tika attiecināts romiešu vergu status. Tas nozīmē, ka viņa pilnībā bija savu kungu īpašums un ar viņiem pilnībā varēja rīkoties pēc saviem ieskatiem. Deklarācijā bija noteikts, ka zemnieks pieder dzimtkungam, viņa īpašums pieder dzimtkungam, dzimtkungam pieder brīvība noteikt zemnieku klaušu un nodevu apjomu. Dzimtkungam pieder tiesības sodīt zemnieku. Tā arī notika, bija gadījuma, kad darījumu rezultātā tika šķirtas ģimenes, piemēram, kādu no ģimenes locekļiem samainot pret zirgu vai medību suņiem. Kungiem bija tiesības pastāvīgi noteikt fiziskus sodus, kas visbiežāk bija publiska pēršana. Bija arī nāves gadījumi, par kuriem kungiem nebija jānes nekāda atbildība. Izplatītas un verdzības sistēmā loģiskās bija kungu pirmās nakts tiesības uz jaunajām sievām, jo tās taču bija viņu īpašums un kā saimniekam viņa bija viņam tas bija jānovērtē. Seksuālie noziegumi pret zemnieku, latviešu sievietēm un meitenēm tiesās vispār netika izskatīti un vēl, un vēl, un vēl tam līdzīgi. Patiesi baisa aina, ja mums ir drosmi lietas saukt īstajos vārdos un ieskatīties patiesībai acīs. Tas nebija nemaz tik sen, mazāk nekā pirms 300 gadiem. Pirms kādām 7-8 paudzēm. Protams, arī paši mužnieki bija dažādi. Zemnieku dzīve bija atkarīga no viņu rakstura, inteliģences un humārisma pakāpes. Bija krietnāki un bija īsti varmākas. Šādas latviešu un vācu attiecības veidoja zimbūtnieciskās virdzības sistēma. Zemniekiem nepiederēja nekas, arī mājas, kur viņi mita, piederēja kungam, darbs, ko viņi veica, piederēja kungam. Zemnieki nedrīkstēja pamest savas muižas, draudzes robežas. Tā bieži vienā vietā pagāja viss mūžs. Šķiet lieki teikt, ka darba slodze bija mūžīgi liela un smaga. Mūsdienu cilvēkam neiedomājama. Karjeras iespējas nekādas, ja nu vienīgi tikt mužas saimē, kur darbs relatīvi vieglāks, bet kļūt par kučieri tā jau bija karjeras augstākā pilotāža. Šķietami baznīcai būtu jābūt tādai dieva dēla dibinātai institūcijai, kurai cilvēku izmocītās dvēseles vajadzētu mierināt un dziedināt, tikai ne Latvijā. Taisni pretēji kristīgā luterāņa baznīca izmantojot mužnieku patronāta, jeb kontroles tiesības tika pārvērsta par ideoloģisku un organizatorisku rīku pastāvošās iekārtas uzturēšanai un stiprināšanai. Pie dievnamiem stāvēja kauna stabi un sieksas, kur pēc dievkalpojumiem pēc mužkungu vai mācītāja ierosinājuma sodīja latviešu zemnieku.
zemniekus. Ar baznīcas palīdzību aizbraukušos zemniekus centās nodot atpakaļ viņu likumīgajiem īpašniekiem. Baznīca sludināja, ka Dievs ir kārtības Dievs, un viņa noliktā kārtība ir tāda, ka latviešu zemniekiem zemnieki kalpo saviem kungiem, un tā tam būs būt āmen. Vēsturē raugoties patiesi, nu tā tie ir rakstīts, tā vēsturē raugoties patiesi varam apbrīnot latviešu sīkstumu un nesalaužamību. Varbūt tiešām latviešos ir kāds īpašs materiāls izdzīvošanas spēks attiecas arī uz tiem vēsturiskiem laikmetiem ieskaitot 20. Gadsimtu, kad liekas viss cauri nogalināts, izklīdināts, komunisma idejas, ideoloģijas izēsts, pazemots, tomēr nē. Racionāli neizprotami tautas dvēselē atkal rodas veselīgs spēks kodos, par kuru ir sajūta, ka tas spēj iegriezt visu pasauli. 18. Gadsimtā Latvijas zemē bija izveidojusies ideāla divkopienu sabiedrība. Šīs divas kopienas vienoja laiks, telpa, vienvirziena īpašumtiesības, savstarpējas neusticēšanas un naids. Latvieši neusticējās vāciešiem, jo viņuprāt, jebkuras darbības nolūks bija dzimt cilvēku savtīgi izmantot. Vāciešu bailes no latviešiem bija pārsteidzoši iracionāls. Kaut arī sabijuši, te vairākus gadsimtus viņi aizvien jūtās kā ienācēji, klusībā atzīstot, ka zemes īstie saimnieki ir latvieši. Tikpat neparasti ir tas, ka neņemot vērā sociāli viszemāko stāvokli, latviešos bija iekšēja pirmtiesības sajūta uz Latvijas zemi. Viens no daudziem piemēriem, kas to ilustrēja 1746. Gada brāļu daudzes sinodē ceistā Holandē, kur debatēs par iespējamu latviešu brāļu daudzes patstāvību, kā pret argumentu tai minēja apstākļi, ka viņos vēl ir dzīves seno valdnieku gars. Ja domājies, kas mūsos ir iekšā? Valdnieku gars. Kā vēsture vēlāk pierādīja, vāciešu bailes nebija bez pamata. Latvieši tiešām izveidoja savu valsti, un vāciešiem nācās piekāpties latviešu pirmtiesību priekšā. Protams, to var skaidrot ar neskaitāmām teorijām un sakritībām, bet tas ir fakts, turklāt izskaidrojums fakts. Visnozīmīgais pirmkām kārtām ir garīgs skaidrojums. Tad vispirms ir garīgais, un šis te cilvēks, viņš ir garīgs cilvēks, tāpēc viņš tā, nu, tādā veidā to pasniedz šo grāmatu. Galvenais, ka latvieši zināja, šī ir viņu zeme un to mīlēja. Dieva spilgtā iejaukšanās vēstures notikumos un ir pirmtiesību skaidrs un dievišķis apstiprinājums. Tad Dievs apstiprina pirmtiesības, kas ikvienai valstī ir nozīmīgs. Īsumā apskatīsim būtisko jautājumu par to, kādi spēki un idejas veidoja 18. Gadsimta pirmās puses latviešu garīgo dzīvi, viņu attiecības ar Dievu. Ar baznīcu bija skaidrs, tā ar visiem saviem mācītājiem bija latviešiem nelabvēlīga institūcija, viņa nesaprata, ar ko tā īsti nodarbojās. Zemnieki izvērījās tikties ar mācītājiem, kad bija jābūt šo mācītāju kunga roka, savā starpā tie teica jākož rokā. Es varu pateikt, mans vecais tēvs, viņš Padurē dzīvoja, viņš bija kalpu ģimenē, mammas tēvs, un Edgars lai atcerās, Edgars ir no mana koka. Es biju aizbraukus bērnībā, man aizved uz to vietu, un vectēvs bija līdzi, viņš vēl bija dzīves, un viņš rādīja to pilskalnu, kur bija tās pilskalnas, viņš rādīja, kur viņa tēva kalpa māja bijuši, un viņš teica, ka viņš bija tāds neliela auguma vīriņš ar rižīm matiem, un viņš teica, ka viņš bija kā puika, viņš arī bija mēģinājis kost tam mācītājiem rokās, un viņš bija mucis, ka bija jābūt šo te rokas, nepa ko negribētu to darīt. Viņš bija bijis mazs puika, vēl tad vēl. Tā kā mums ir sena saikma, ar to Kuldīgs novada kaut kādu veidu. Tagad turpinās. Tātad, ko mācītāji lauzītajā latviešu valodā runāja, bieži nevarēja saprast, kādā. Nu, tad viņi runāja, mācītāji lauzītājs vācis runāja baznīcās, vai arī tā, ka nevarēja saprast. Kādā vizitācijas lietā atstāstīt latviešu zemnieku sarunā pēc dievkalpojuma. Nez, ko tas vārdzemes kaķis atkal ņaudēja? Tā viņi runāja savā starpā. Viņi iznāca laukā. Un kaut viņas pēra vai kā viņa vienalga darīja savu. Latviešiem kristietība bija vāciešu ticība. Vāciešu baznīcā Kristus bija vāciešu, varbūt arī citu tautu dievs, bet katrā ziņā ne latviešu. Latviešu zemnieku gara dzīvē Jēzus Kristus palika svešinieks, tāls un nesaprasts. Latviešu garīgās dzīves praksi var rakstot ar reliģisku sinkretismu, pat mozaīkas veida priekšstatu, nu tādu kopumu, kuru veidoja katoļu laiku svēto kultu atliekas. Savukārt tās visai labi sasaucās ar senotiešu reliģiskās prakses paliekām, svētvietu, tas akmeņu, ālu, avotu un tam līdzīgi tur godāšana.
un upurēšanas ieradumiem. Tāpēc mums tas vēl joprojām ļoti mījās viskopā. Vienlaikus 17. Gadsimtā zviedru stingrie baznīcu likumi ar sodiem vidzemniekus bija pieredināši pie ārēja baznīciskuma izpausmēm ar tam piederošajām svētdarbībām. Un visbeidzot, latviešos plaši bija izplatīta dažāda maģiska, dažkārt par okulta praksi, pieburšana, vārdošana un tam līdzīgi. Tad viņi palika tajā, viņi nemeklēja Dievu, viņi ir kā gāja baznīcē, bet tomēr nodarbojas ar vecām tām lietām. Tā ir vēl joprojām šodien. Daudzās draudzēs ir cilvēki, kuri nāk, saka, Jēzus Kristus ir mans kungs un ir kā lūdz Dievu, bet te pašā laikā iet pie zilniecēm, iet pie burvēm, iet pie tantiņām, un viņiem tas izliekas normāli un kaut kā kopā salikts, un es pat pazinu kādu katoļu tantiņu, pirms es kļūtu ticīgi, kura gāja pie katoļu baznīcā, viņa sēdēja, viņa bija 7 no rīta baznīcā, ja, un viņa pat gāja pie mācītāja, un lūdzu, lai mācītājs viņai to lūkšanu kaut kādu, tur, nu to kaut kādu pat dziedināšanu, kur lai tā kā svēta un tā, un beigās, kad es izlasīju to lūkšanu, man bija galīgs šoks, jo tā lūkšana, zini, kas bija, tas bija vienkārši psalms. Viņai likās arī īpaši lūkšanu no mācītāja dabūjas kaut kādu īpašu svētu. A kungs to svēto lūkšanu, tā ir pilna, paskatās, cik salons ir iekšā, lasas pats viņas. Tad no jāstāv no 5 rindā pie šīs tantuka un maģiskās spējas jābauda viņas tur. Un tad tur pa slepeni kaut kādā noliek 20-ieciņš vai 10-ieciņš, lai tā slimība tā kā, nu tā kā. Nu, viņa neprasa, ne, viņa neprasa naudu, bet visi zināja, kur nolikt vai to naudiņu, tā vajadzēja nolikt, lai, nu. Es zinu, tur zinu tās kaut kur jānoliek, tur visi citām pateica, jo kas gaidīja tur. Un tas viss joprojām mijās mums kopā, mēs tā kā kristieši, tas no šiem laikiem nāk viss vēl. Tad tā bija. Un tad Arturs Baumans, viens no izcilākajiem latviešu vēsturiskiem romāniem, trilodijas Henkrūtieši autors, stāstot par saviem pētījumiem, saka šādi. Galvenais, kas mani nodarbināja, bija, kāpēc vidzemē brāļu draudzes tapšana notikusi tik spontāni, itin kā vecbrālis Dāvida kungs būtu iemetis izkautušā mežā degošu pagali, vai varētu izsalīdzināt ar vai varētu salīdzināt ar kādas novas jaunas zvaigžņu pudura pēkšņu parādīšanos pasaules telpā. Tad Latvijā pēkšņi parādījās brāļu daudz un pēkšņi parādījās dzīva ticība, saprot? Viss bija, vēl šitās te burzmi bija, nekas tu nebija no īsts ticības Kristumu. Bet pēkšņi brāļu draudžu laikam parādījās. Momentā, viņi tagad bija kaut kur, tas sēkli bija uzaugusi, tad viņi nebija īsti tad pieaugusi, ja? Bet brāļu draudžu laikā tas viss sākās. Vajadzētu būt ļoti svarīgiem iemesliem, arī tāpēc, ka vaļāta un jau tikpat kā iznīcināta šī kustība vairākas reizes atzima vēl lielākā spēkā. Kad to fonu aizmuguri biju aplūkojis, tikai tad sapratu, kāpēc toreiz vidzemē varēja izplaukt tik ķēnišķīgs politisks un reliģisks zieds, kā saiešanas kambaru sistēma. Tas ir draudžu māju, draudžu sistēma. Tas bija iestādīts uz, tā sakot, milzīgas komposta, jeb tautas valoda runājot mēslu kaudzes. Vidzemes panorāma man rādīja neaizmirstamu ainu. Latvietim itin nekur nebija glābiņa. Ne baznīcā, ne muižā, ne pie ķeizera, pat ne mežā, ne pāri lielajai latviešu upē vidzemes. Latvietim nebija droši patvērama kaut gan uz turieni bēguši tūkstošiem. Viņam, zemniekam, nepiederēja pat ne tik daudz zemes, kur varētu mietu iedurt, pie kā nabaga cilvēkam negaisā patverties, lai vieslis neaiznes. Šis apstākļis, acīm redzot, bija vidzemes brāļu draudzes nodibināšanas un spīdošo panākumu atslēga. Viņus vienīgi varēja glābt vienīgi brīnumi, kas necerēti nāk. Šādi īsumā raksturojama tā vieta virs zemes, kurā tika dēstīta debesu valstības koka sēkla, nekas iepriecinošs vai ne. Tad tādā zemē, kur bija, mēs bijām kā šie tie kustamie īpašumi, Dievs atnāk un iemet šo te sēklu, kur sākās šīs brāļu draudzes un sākās šī te atmoda Latvijā un pavisam, tad ko es jums es jau es tālāk vairs nelasīšu, es gribēju to sākumu izlasīt, ja? Bet tas ir tas laiks, kad rodās šīs draudzes, rodas īsta ticība Jēzum Kristum, cilvēki sāk saprast Dievu vārdu, viņi patiešām ieņem šo vārdu sevi un dzīvo pēc tā vārda, un tad beidzas dzeršana, daudzo, ļoti daudzo, 900, cik to, nu, tajā Valmieras novadā, 900, cik tie krogi tur bija, ja? Tur aizvarās krogi līdz kaut kādiem 30, tur viņi samazinās, bet tajā vietā rodās skolas daudzas, bērni sāk mācīties, vecāki sāk mācīties, latviešu zemnieki sāk, viņa tad zimbūšanu Katrīna atcēla.
40 gadus pirms Krieva dzimbūšanas atcelšanas. Kāpēc? Tāpēc, ka latvieši kļuva caur šo draudžu kustību, kļuva gudri, saprātīgi, beidza dzert, paši saka pieprasīt savas tiesības, saka kaut ko saprast, saka gribēt dzīvot citādāk. Viņi saprata, ka viņiem ir palīgs, ne uz šīs zemes, bet debesīs. Viņi vien necerēja ne uz kungiem, ne uz kādiem cilvēkiem, viņi sāka ticēt Dievam. Un reāli šī dzīve mainījās. Viņa iegāja labklājībā, ko mēs vēl šodien baudam. Tās ir mūsu saknes. Pat visbezcerīgākajā momentā, tieši tajā momentā, sastapties ar Dievu, paņem to, ieņem to sevi un sāk dzīvot. Nevis vienkārši zināt, ka tāds Dievs ir. Nevis vienkārši, arī mēs varam iet vienkārši uz baznīcu, sēdēt tur un domāt, ka mūsu dzīve izmainīsies. Mūsu dzīve mainīsies tikai tad, kad mēs atnākam uz to vietu, kur ir Dievs, kur dzird Dievu patieso vārdu, ieņemam šo vārdu sevi un dzīvojam pēc tā. Kas ir zādzis, vairs nezog, kas ir melojis, vairs nemelo, kas ir netikli dzīvojis, es vairs tā nedzīvo. Un kāpēc? Tāpēc, ka Dievs dod spēku to nedarīt vairāk. Un tev vispār dzīvē rodas mērķi. Tev, tu neesi tāds stulps, kustons, pārdodams un pērkams un tamlīdzīgi visu stumjams. Tu pats vari atmožas šis valdnieka, šis dabiskais gars, kas pārvalda zemi, kas pārvalda savu dzīvi. Bet tu nevar pārvaldīt pats, ja tev nav šī gurība no Dieva. Ja ne, tad tev citi pakļauj. Tad tas ir tāds moments. Un es par to arī gribu tālāk runāt par šo labklājību, ja, kas ir latvietiem dotas ar Dievu vārdu. Un ne tikai latvietiem, kuram cilvēkam uz šīs, zem šīs saules, kas atzīst Dievu vārdu. Un Dievu vārds saka, ka labklājība mums jau ir dota mūsu dvēselē. Un mums par to arī jālūst, lai tā labklājība izpaužas mūšas, lai mēs varam ieiet tajā. Ja? Lai mums labi klājas, latviešiem labs vārds ir. Krieviem ir atsprivs privs pie vaņie. Nu, tā kā uzspēt vairāk, vai kā varētu mēs tulkot, ja? Bet latviešiem ir, lai mums labi klājas, labklājība, ja? Un tad nu, šo grāmatu es nelasīšu, bet es ieteiktu sevišķi jauniešiem. Šo grāmatu dabūt rokā, noteikti, ka viņa būs pārdošanā, un varbūt mēs viņu dabūsim kaut kādā veidā, tad es gribētu uzdāvināt katram draudz locekļam šādu grāmatu. Tāpēc, ka, lai mēs zinām, no kuriem mūsu saknes ir, mēs daudz ko nezinām, mūsu bērni nezin, mums ir tāds, mēs nekas neesam. Mēs braucam uz svešām zemēm un meklējam šo te patvērumu tur un domājam, ka tur nu mūsu laime ir. Nu, varbūt kādam arī ir, ja tas ir Dieva lēmums un tad tur ir jābūt, tad tev ir jāsina no Dieva tas. Un tad tas būs tavs laimīgais ceļš. Ja nē, tas viss var arī beigties tāpatās kā Naomijai, kur atgriezās atpakaļ savā zemē bez dēliem, bez vīra, bez nekā. Un par to laiku, kamēr viņa citā zemē meklē labumu, tik ilgi viņas zemē atklāt būs plaukums. Viņa vienkārši to nevarēja sagaidīt. Tad es teiktu gribētu runāt par labklājību mūsu zemē. Bet tas bija sākums. Mēs zinām, kad barāļu draudzes, ka tad sāka darboties, sāka cilvēki mainīties, sāka meklēt Dievu vārdu, sāka koros kopā slavēt to kungu, sāka mums izveidojas dikļot šī te slavēšanas pielūksmes svētki, kas šodien saucas dziesmu svētki, šodien gan tur ļoti maz, vai vispār nemaz neslavē Dievu, un kaunas vispār to Dievu, kas to visu ir radījis pieminēt, tagad tur ir tieši šie te pagānisma rituāli tiek producēti, kas nedara godu mūsu zemē, un kas mūsu zeme var ievest atpakaļ dzimbūšanā kaut kādā. Tas ir ļoti nopietni. Ir jābūt, tāpēc nāc vismaz svētdienas rītos, nāc, ka tu vari uz pielūksmes vakariem, uz lūkšanām, paņem nopēc disku, slavē savā namā to kungu, lai šajā zemē neatgriežas dzimbūšana. Jo pagānisms nes līdzi sev dzimbūšanu. Tad dzīvais Dievs, tas nes līdzi sev uzplaukumu. Un mēs zinām, ka mūsu tauta pēc tam uzplauka mūsu vēstures grāmatās, vismaz tajās, ko es mācījos, tur ļoti mazgar man atļāva mācīties padomu laikā pa Latvijas vēsturi. Man bija Krievijas vēsturi ļoti daudz jāmācās. Bet tur bija ļoti mazkas rakstīts, bet tur bija teikts, ka tie bija kaut kādi, tie bija šie jaunlatviešu laiki, atmodas laiki, tikai neteica, kas tā par atmodu. Nu, runāja tādā veidā, ka nu, tagad latvieši atmodušies uz izglītību tikai un vienīgi. Bet tā faktiski bija tā paudze, kurus bija izaudzinājuši šos mājas draudžu, nu, mājas draudze esošie vecāki. Tā kā mēs tagad, tur, nu, mēs audzinām savus bērns, mēs gribam, lai viņi kaut kur savādāk viņi būtu. Mums ir lūkšanas, mēs lūdzam par viņiem. Un tas nes arī daļai šos cilvēkus, šos mazos cilvēkus, viņus nes mūsu lūkšanas arī. Ja? Un palīdz viņiem šeit dzīvē, un viņi paši iemācās lūkt, viņi kļūst veiksmīgi. Viņa kļūst vēsti, tas reāli noticis. Mūsu tauta tajā brīdī arī tapa. Latvija tā arī tapa. Bet redzat, ka pat Katrīna, mums jāziet noteikti visiem uz šo filmu par šo Katrīnu, Jekaterīnu. Ja? Kas ir tā bijusi par tādu vidzemnieci, kas kļūst par Krievijas karalieni, carieni?
Ja, tas mums faktiski, ja mēs zināsim paši savu vēsturi, tad Krievijas saitos un Krievijas televīzija tur rādīs pēc tam citus datus un citas lietas. Mums jābūt pašiem savai saprašanai, kas mūsu zemē noticis. Nevajag ļaut stāstīt par savu zemi citam kaut ko. Tev pašam jāzina, kas tur noticis. Un bieži vien šī saknu atrašana tev ļaus savādāk nostiprināties, savādāk domāt, savādāk darboties. Ja? Tātad mūsu zeme ir īpaša, Dievs viņu ļoti mīlēs ar visu to, ka te nezinu, kādas lietas ir notikušas. Un vistumšākajā laikā latvietiem ir spēks piecelties. Ja? Un tieši tad, kad viņš atrod Dievu vārdu un sāk piepildīt šo Dievu vārdu, ja? Vienkārši nevis tā, saka, nu es zinu, kas Dievu vārdu teiks, bet nu, man daudz cilvēku tā ir teikuši. Visvairāk tas, protams, skar jomu, divas jomas ziedošanas jomu, jo tas ir cilvēks, tai naudā grib pieķerties. Un tas faktiski, nu nauda pat pa sevi nav slikta, bet ja tu mīli naudu, tas ir slikti. Šī mīlestība, ko tu īsti mīli? Ko tas nozīmē mīlēt? Tu daudz ko piedod dēļ tā kaut kā. Tu daudz, tu kaut ko atliksi nost, tas tev būs pirmā vietā. Un tad aptuveni tā. Tev teiksim, būs dievkalpojums šorīt, bet tev būs arī haltūriņa, it kā šorīt. Bet tu zini, ka dievkalpojuma laiks. Tev ir izvēle. Iet uz haltūriņu, vai atnākt šien. Nu, ko es tur dabūšu? Tur man liekas vēl ziedot. Un tev neliek tev ziedot, tu vari ziedot. Tā ir liela privilēģija. Tādā veidā iegūt labklājību, dzirdot Dievu vārdu, un tajā rītā dzirdēt to Dievu vārdu, piepildīt savā dzīvē un saprast un ticēt, ka tas Dievu vārds un tas rīts ir bijis īpašs, un tā ir tikšanās ar Dievu, nevis ar cilvēkiem, lai gan mēs cilvēki šeit satiekamies. Bet tā īstā tikšanās ir ar Dievu, un tad mainās cilvēku dzīvēs kaut kas. Tad tava labklājība. Kur viņa ir apslēpta, tava labklājība? Labklājība ir apslēpta. Dievu vārdā. Ja šodien gribu runāt par veiksmes, izdošanās, var teikt, labklājības tādiem likumiem, garīgiem pamatiem par likumiem, mēs runāsim decembrī otrajā svētdienā, bet patreiz par šiem pašiem šiem principiem. Tad Dieva ticība rodas no Dieva vārda, mēs zinām, ja? Kā rodas ticība? Man nav ticības. Ticība radīsies tikai un vienīgi no Dieva vārda dzirdēšanas un lasīšanas. Labāk skaļi, protams, lasīt, lai dzirdēt arī viņu. Tas ir rakstīts. Romiešiem 10:11, tu vari izlasīt. Es paralēli paņemšu būtu. Ā, nē, šeit paņemšu. Paskatāmies. Romiešiem 10:11. Tā. Un tad ir teikts. Raksti saka, ik viens, kas tic uz viņa, nepaliks kaunā. Kas tic uz Dievu, ja? Kas tic uz Dievu vārdu, nepaliks kaunā. Nu, tad par to arī tas stāsts. Nepalikt kaunā un ieiet labklājībā. Es gribētu kaut kas nepareizi. Man bija 10:17, man vajadzēja romiešiem, 10:17, es nepareiz pateicu, es domāju, kaut kas tā kā neiet kopā. 10:17 bija. Un tur ir teikts tā, tad ticība rodas no pasludinātās vēsts, bet vēsts no Kristus vārdiem. Ticība rodas no pasludinātās vēsts, bet vēsts no Kristus vārdiem. Tad, ja tur ir pieaudzināts jau ticība, tu jādzird vairāk Kristus vārdi, ko viņš ir teicis, tev jālasīt. Ir tādas bībeles jaunās derības, kur tieši to, ko Kristus ir teicis, ir ar sarkaniem burtiem iedrukāts, bet nu, man tādas nav tādas bībelītes. Tātad, par to es arī gribu runāt. Tad Jāņa 1:1 saka, ka iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva, un vārds bija Dievs. Zinat tādu rakstvietu? Rakstvietas ir nedaudz jāzina, kaut kas ir nedaudz jāzina, kas ir tas Dievs ir. Tad te ir rakstīts tā, ka vārds bija tad pie Dieva, un vārds bija ar Dievu, un vārds bija Dievs. Un viss tika radīts ar vārdu, un nekas nav radīts tāds, kas nav radīts ar vārdu. Nu, tas vienkārši, to es nelasu to tā burtiski, bet es saviem vārdiem to saku. Bet es tev iesaku izlasīt šo te tekstu, tāpēc, ka tas ir tāds, kur ir jāpadomā, tavai smadzenē būs jādomā.
Tātad viss ir radies ar vārdu, un nekas nav radies bez vārda. Arī šodien tas turpinās, arī mūsu dzīvē. Mēs varam ar saviem vārdiem daudz ko iznīcināt savā dzīvē, un varam daudz ko radīt. Es pie tā gribu mūsu visus aizvest. Tātad, 4. Jāņa 1. nodaļā, 4. pantā ir teikts, ka vārds ir tas, kas lika mums dzīvot. Burtiskais tūklis mums lika mums dzīvot. Un tas visiem cilvēkiem bija gaisma. Faktiski, un tā bija tāda gaisma, ko nevarēja izslēgt. Tumsa to nevarēja izslēgt. Pat tumsa, ja atnāk uz gaismu, tumsa nevar izslēgt viņu. Vai nevar viņu nekādā veidā izbeigt. Vai, nu, pazudināt kaut kā, vai tur iznīcināt, ja? Un mēs zinām, ka tajā pašā grāmatā, tad Jāņa evaņģēlē teica, ka Dievs sūtīja vīru vārdā Jānis, un šis vīrs nāca, lai stāstītu cilvēkiem par gaismu, un Dievs gribēja, lai katrs tic tam, ko Jānis saka. Tad kā tad tas vārds atnāk? Dievs sūta vīru, un tas vīrs runā to vārdu, ja? Tā. Tā tas vārds atnāk arī, ja? Tāpēc ir svarīgi atnākt uz Dievnamu, kur kāds vīrs vai sieva, šoreiz sieva te stāv, un kas ir sūtīt, lai kaut ko runātu. Citā reizē kāds cits te varētu stāvēt. Bet ar vienvārdu cilvēku, tas vārds tā atnāk, nevajag uzņemt Dievnamā, ka tas vārds nāk no manis. Es runāju Dieva vārdu, manī pašā nav nekā Dieva vārdā ir spēks, ne manī. Bet tu nāc pēc spēka, tu nāc pēc gudrības, tev jānāk uz Dievnamā pēc spēka un gudrības. Nu, tu vari iet arī šodien pakalturēt. Nu, kaut kur pastrādāt, ja? Un tāda veida dabūt labklājību, ja tāda tava doma ir, ja? Cilvēkam, kas pa īstam tic Dievam, viņam būs savādāk doma. Viņš atdalīs savu laiku, lai dzirdētu to gudrību no Dieva. Kā pa īstam šī labklājība? Kā viņai jāatnāk manā dzīvē? Kas man jārunā, kas man jāsaka, kas man jālūdzi, kā man jārīkojas, kas man jādara, kas man nav jādara, lai es paliktu tajā dievišķajā labklājībā, ja viņš saka, ka tā bez īpašas piepūles atnāk. Cilvēkam pašam ar ļoti īpašu piepūli jāsagādā savu labklājību. Bet ar Dievu kopā bez īpašas piepūles. Ne bez piepūles, bet bez īpašas piepūles. Tāpēc, nu, tur vajag padomāt, kas tas ir un ko tu īsti gribi tad. Mūsu senči tajā laikā, kad viņi iepazina šo Dievu vārdu, viņiem bija kas izskaidro, viņi ēda viņu kā maizi, viņi pat aizmirsa, ka jādzer ir. Viņi aizmirsa savas likstas. Viņi nāca iedomēs, kad mēs dzirdējām, viņi gāja 30 km uz tālām satikšanās vietām uz lūkšanām. Tu esi gatavs iet 30 km, lai aizietu uz 2 stundu lūkšanu. Un pēc tam 30 km nākt atpakaļ. Un kā mums teica, viņi gāja, viņiem arī sestdien bija jāstrādā, viņi gāja pie sestdienas vakarā ārā, lai visu nakti ietu tos 30 km. Pēc tam 2-3 stundas palūktu un savu dvēseli iepriecinātu. Un nāktu atpakaļ, viņi gāja vēl droši vien ar upuri vēl. Un nāca 30 km atpakaļ, viņi bija faktiski atpakaļ tikai svētdienas naktī, svētdienas uz pirmdienu tajā naktī. Viņi nebija divas naktis praktiski gulējuši. Bet viņi strādāja labāk nekā tie, kas bija krietni izgulējušies. Tālūk bija. Tāpēc, ka viņi gāja un viņi saņēma šo ticību, viņi piekopa arī. Viņi gāja ar alkām uz šīm vietām. Nevis tā, hai, atkal tur jābrauc uz kaut kādu lūkšanu. Tevi aizved, tev dod mašīnu, tu visu kaut ko, bet nezinu, kā lai piedabūt to cilvēku, ja? Kā lai piedabūt dzert dzīvības sulu, nevar saprast, ja? Bet, sapat, mūsu latvieši to saprat, mūsu senči to saprat. Mūsos kaut kur iekšā ir šīs dzīvības gars. Mūsos iekšā ir īpaši, jo tas jau ir bijis uzmodināts kaut kad. Pēc tam viņš atkal apdzēs, bet viņš ir bijis spēcīgi ik pa laikam. Pat Baumans ir rakstījis, ka ik pa laikam latvietim nāk, nu, šis te spēks atraisās kaut kā, ja? Un es gribēšu runāt par to, ka mums atzīt atraisītu, bet to nevar atraisīt citādāk kā viena Dieva vārdu. Tas tā ir noticis jau, un tam tā vajadzētu arī atkal, nu, vienkārši izmantot, nevajag izdomāt jaunu riteni. Es nezinu, kā citām tautām mums ir īpašs liktenis. Ja? Es arī vairāk pie tā, es esmu ļoti priecīgi, ka šī grāmata ir tapusi, jo visi zina, ka es jau to te runāju kāds 5 gadus, ja? 5-6 gadus kaut kur, es to runāju par hentūtiešiem, kad es katru dievkalpu es pieminu to, ja? Un šī grāmata ir tapusi vēsturnieka grāmata, jau tāda īsta tāda, ar grādiem cilvēks rakstījis, ja? Tātad. Tā, ar grādiem, ja? Kādiem, ja? Tātad.
Dievs sūtīja šo vīru, un Dievs joprojām sūta vīrus un sievas, lai šī gaisma nāktu. Kāda gaisma? Apgaismotu tevi. Lai tu saprastu, uz kura pusi iet jūties, es zinu, ka tu mums sāk apmaldījies, kā bezizējā, galīgā tādā, nezinu, iedzīt salā, vai kaut kādā, nezinu, tur tumsā, tur cietumā, tu netiec laukā. Ja? Kas ir šī gaisma? Gaisma it kā ir domāts, šī te līdzība gaisma, tas ir Jēzus Kristus. Tas faktiski ir Jēzus Kristus. Tas ir viņš, kas mums rāda patieso ceļu, īsto. Patiešām, kur mums jāiet ir. Ja? Kā tikt laukā no tumsas, kā tikt galā ar šo tumsu. Ja? A kas ir tumsa? Tas ir Dieva pretinieks. Ja Dievs nes gaismu, tad Dieva pretinieks tas ir tums. Un kas tas ir? Tas ir Sātans un viņa darbi. Ja? Un viņš, mēs zinām, ka viņš ir nācis laupīt, zakt un nogalināt. Tad ja cilvēks, kurš laupa otram kaut ko, cilvēks, kurš kaut ko paņem otram, tad viņš ir, ko viņš tebrīd dara? Viņš dara vēlna darbus. Ļoti vienkārši, nevajag izpušķot. Ja tev ir tieksme paņemt kaut ko no cita, es esi ļoti uzmanīgs. Tā ir vecā daba. Pat, ja tu esi paņēmis, noliec atpakaļ. Tāpēc, ka tev ir vara dota par savu dvēseli. Ne tikai tiem, kas ir, kad cilvēki, kuri nav sastapušies ar Kristu, viņiem arī šāda vara ir. Bet tiem, kas ir sastapušies ar Jēzus Kristu, viņiem šī iespēja darīt labus darbus, pareizus darbus, ir daudz, daudz vairāk. Daudz, jums ir palīgs dots. Tad šīs lietas tad nedarīt. Viena no lietām, ko Pāvils saka, ko pagāniem vajadzētu nedarīt, un ko viņam sludināt, tāpēc, ka visus balčus viņi tā kā varbūt arī nevar nu, piepildīt, bet vismaz ko? Vismaz, lai viņi nebauda asinis, neēd nošņaukto, tad tas saistījās ar laikam ar tiem rituāliem. Un trešais ir, kad kaut kas notiekās. Un trešais ir tas, kad lai nedzīvo netiklībā. Šī ir ļoti liela tieksme dzīvot netiklībā. Tā šī te tieksme arī ir no, tā nav dievišķa. Ja? Šī tieksme ir tāda, kad tā ir saistīta arī cieši ar tiem nu, rituāliem kaut kādiem, velnišķiem rituāliem. Ja? Un šī tums vienmēr rada šo gribu dzīvot netiklībā. Tas ir no tumses, tas nav no gaismas. Un nav tā teikt, ka teiksim, kāda, nu, tāda seksuāla mīlestība, ka tas ir viss no vēlna. Tas viss nav no vēlna, ja tas ir ar pareizo cilvēku, ar atbildību, ar Dieva ceļu, kas tev saviet kopā. Viss būs pareizi. Tad neruna par to, ja runa par to, ka vienkārši dara pilnīgi aplām. Un pārkāp dažādas robežas, kas faktiski, mēs zinām, kad ir teikts, ka tieši netiklība ir tā, kas sēd mūsu ķermeni. Tur ir ļoti cieši saikni ar mūsu veselību faktiski. Tās ir cits rakstvietas jau. Tā, 3. Jāņa vēstulē 1:10 ir teikts. Nu, tas pats faktiski turpinājās par to vārdu, kas bija pasaulē, un Dievs visu radīja ar to, ja? Es nelasīšu viņu tik cieši, es vienkārši pieminu viņu. Tā tad, Dievs sūtīja cilvēku Jāni, kuram bija vārds, pie viņa bija Dieva vārds. Un šis dievvārds joprojām rada jaunu kaut ko. Viņš ir tāds, kas viņš bija toreiz tāds, viņš ir tagad šis dievvārds. Ja mēs apskatāmies Jāņa evaņģēlija 17. nodaļu, es tikai tādu teorijas pierādīšanu tagad jums cenšos te iedot. Ja? Tad ticība rodas no vārda. Bez ticības neko, taisnēs dzīvo no ticības šodien. Ja? Tad redzīgi ticība. Ticība rodas no dieva vārdu sudināšanas. Ko mēs uzzinām? Ka ir Jāņa 17. 17:17, ja? Tur ir teikts, kad patiesība, tas ir viņa vārds. Jāņa evaņģēlijas, un tāds smuks cipars, 17:17. Un tur ir teikts, dari viņus svētus patiesībā, tavi vārdi ir patiesība. Tā es runu ar Dievu. Tavi vārdi ir patiesība. Es uz šogri vērst uzmanību. Tavi vārdi ir patiesība. Tad Dieva vārdi ir patiesība. Principā, liekam vārdu patiesība vai sakam Dieva vārds, tas viens tas pats. Tur vienlīdzības zīme pa vidu. Ja? Bieži vien, kad mēs lasām, kur teiks patiesība, mēs varam vēl tiešā Dieva vārds arī. Tas būs tas pats faktiski. Ja?
jāsaprot ir. Un tad trešā Jāņa vēstule, tā ir tikai, tur ir tikai viena nodaļa, ļoti īsa vēstulīte, kur Jānis raksta kādam savam draugam. Un raksta par to, tā trešā Jāņa vēstule. Trešā Jāņa vēstule. Un tur ir teikts. Mīļotais, es tev novēlu, lai tev viss noteikti labi klājas un ir laba veselība. Kā tas jau ir tavai dvēselē? Šie pamatvārdi šim biekalpējām. Mīļais Dievs tev šorīt saka. Es tev novēlu, lai tev viss noteikti labi klājas un tev ir laba veselība, kā tas jau ir tavai dvēselē. To Jānis skaidro kādam savam draugam un runa iet par kādu vīru, kādu kalpotāju, kurš baidās uzņemt savā, nu varētu teikt arī praktiski šī ir vēsle par viesmīlību. Un mēs bieži baidāmies uzņemt savā namā viesus, ka tik es par daudz neiztērējos. Nevar dzimšanā dienas svinēt, ka nav par daudz. Un ko tu kaimiņš tik biezs pie manas, no laikam to kafiju grib dzert? Tad tu sēdi un skaidi, cik tev viņš maizītes apēda. Es zinu tādu cilvēku, kuri tā saka, jā, nāc, jā, cienājās, jā, visu. Un beigās viņš ir saskaitījis, kā tu kripatiņu, ko tu tur ņēmi. Jā. Kristieši. Tie ir kristieši, kur reizēm paēcina kādu mācītāju pie sevis. Un pēc tam ir saskaitīts visas. Es to skaitīšanu dzirdēju par vienu citu mācītāju, tad es vairs uz to nam arī negāju. Tāpēc, ka es zinu, ka tur skaitu visu šos kapēciņus. Pēc tam aprunā visu. Ja? Bet ļoti pompozi uzaicina. Nevajag tā darīt. Dievam visvairāk nepatīk, ka tu esi liekuls, jo tas ir meli. Un kas ir meli? Par meliem ir teicis, kas ir melu tēvs? Velns. Tāpēc nav jēgas saukties par kristieti, jo tu joprojām melo. Tad tu neesi, tev nav tēvs Dievs, ja tu melo joprojām. Es tev pateikšu, kā ir. Tu esi pats iegājis atpakaļ pa vecajā ģimenē, un tas saucās vēlns, un nevajag iztaisīties tur, ja? Tā viņš ir. Un nevajag gaidīt Dieva darbus lielus savā dzīvē, tu joprojām melo. Tāpēc, ka tu vienkārši atteicies pats no Dieva ar meliem. Jo tavs Dievs ir patiesības Dievs, un viņa vārds ir patiesība. Viņš mīl patiesību, jo viņš pats ir patiesība. Tātad, bet viņš cieteiks, tad mīļais, es tev novēlu, lai tev viss noteikti labi klājas un ir laba veselība, kā tas jau ir tavai dvēselē. Es ļoti priecājos, kad ieradās tavi brāļi un liecināju par to patiesību, kurā tu jau dzīvo. Tātad, šeit ir bijuši kaut kādi brāļi, kas atnāks un stāstījuši par šo viņu draugu, ka viņš dzīvo patiesībā, Dieva vārdā viņš dzīvo. Viņš nevis vienkārši zina Dieva vārdu, bet viņš dzīvo viņā. Tu nevari dzīvot viņā, ja tu viņu nepazīsti to vārdu, ja tu nezini vispār, kas tu rakstīts. Tāpēc Dievs ir teicis, kā es nezinu, mana tauta iznīkst. Jo viņa rīkojas kā? Nu, rīkojas tā, kā kaimiņš dara, rīkojas tā, kā tur kaut kāds skolotājs saka, rīkojas tā, kā internetā izlasa, visādi rīkojas, bet Dieva vārdu nedzird, viņa dzīvo tā, it kā Dieva nebūtu, it kā Dievs nerunāt, bet Dievs runā, un šī Bībele ir pieejama nu, visas 24 stundas vispārīgi, ja? Tas vārds tev visu laiku var celt un mainīt, un tajā visā iekšā ir tas spēks, lai tev labi klātos, un tev būtu, laba veselība, saproti? Kāpēc tā ir teikts, jo Dievvārdā vēl ir tāds vārds, ka ne no maizes vien cilvēks dzīvo, bet no katra vārda, kas iznāk no viņa mutes. Un bieži vien cilvēks tā ir noņēmies ar to, lasot, ko nu vajag iest, ko nu vajag apēst, ko nu vajag nēst, un ko nu vajag atkal tur salikt kādus kokteļus, kāds nē, to jā, to nē, bet viņš nekontrolē, kas nāk ārā no viņa mutes. Kādi tur nāk indes pilieni ārā? Kādas tur nāk aprunāšanas, kritikas, pukstēšanas, stenēšanas? Un brīnās, kas kaiš man? Pārbaud, kas tavā mutē ir. Jo tas, kas ir tavā mutē, tas ir tavā sirdī. Tā saka Dieva vārds, un viņš saka patiesību. Tas nevienmēr gribās to atzīt, jo daudzies cilvēks saka, nu es jau tikai pateicu, es jau tā nemaz īsti nedomāju. Nē, mīlīt, ja tu to pateici, tu domā tā. Tu pats pat nespēji pats saprast, ja? Bet tava sirds, tu izsevišķi, ko tu pasaki tā spontāni. Tas nāk ārā. Nu, tas bija dusmās teikts.
Nu, redzi, nu, tu nekontrolēji sev dusmās, un tāpēc tu to pateici, bet tas ir tavā sirdī. Un tur ir tas jautājums, kas ir manā sirdī? Dievs gribētu, lai mēs izvēlamies viņu. Tas reizēm skan tā ļoti tā, nu tā, kaut kā pompozi, izvēlēties viņu, un citi cilvēki, man ir cilvēki, kas saka tā, es jau visu atdod Dievam, es visu atdod Dievam, un reizēm es man gribas pateikt, nevajag visu atdod Dievam, pie viņa jau, nu, jo viņš jau pieņem tas, kas no viņa tikai ir, pie viņa tas jau ir, paņem savā dzīvē to viņa gudrību, paņem savā dzīvē to viņa likumu ar mīlestību un uzticies viņam, ka tas, ko viņš saka, tas ir pats labākais tavā dzīvē. Tāpēc dari to, nevajag atdot Dievam, viņš jau nedarīs tavā vietā. Viņš ir devis vārdu, lai tu viņam noticētu un tu darītu ar atbildību un ticību tam, ka viņš ir labs vienmēr. Pat ja tev liekas, esi pilnīgi kaut kas, nu, pilnīgi, nu, tavām acīm pilnīgi netverams, ja? Mēs zinām, ka tās ir tādas lietas, reizēm, saka, ticība, nu, tas ir nosaukt vārdā to, kā vēl nav, nu, grūti nosaukt vārdā par veselu cilvēku, tas, kurš vēl nav vesels, ja? Grūti izdarīt, bet ir lietas, ko, teiksim, ko Jēzus rīkojas savādāk, ja mēs zinām, viņš pie Lācera, viņš aizgāja līdz Lācera kapam, Un viņš raudāja, bet viņš nedarīja visu, ko, viņš neapraudāja Lāceru. Tur ir jautājums, kāpēc viņš raudāja. Varbūt viņš raudāja tāpēc, ka cilvēki bija nolikuši nost šo dievišķo vārdu, viņi bija nolikuši nost cerību uz Dievu, viņi bija šo Lāceru bezmaz dzīvu ielikuši kapā un apglabājuši. Par viņu vajadzēja lūgt vienkārši. Viņam vajadzēja pateikt, kā Dieva vārdu, vajadzēja pateikt, nāc ārā, Lācer, tu esi dziedināts, tev pieder dziedināšana. Bet viņam nevis nebija, kas to pasaka. Nebija neviens, kas griežās pie Dieva šajā kaut kādā kritiskajā gadījumā. Neviens nebija, kas to uzņemās. Un Jēzus tāpēc, viņš ierauga, viņš raud, viņš skatās, jā, ielikts kapā, apglabāts viņu jau kuro dienu, ceturto dienu apraud, ceturto dienu, tur jau smaka bija. Un viņš saka, Lācer nāc ārā, kāpēc? Viņš tajā brīdī, kad raudāja, viņš griezās pie Dieva. Un viņš saka, nē, es nepieņemu to, ko es redzu, kā, nu bēres jau iet. Es nepieņemu to, ja viņš zināja, tur bija kaut kāda noteikšana, ka nav cilvēkam jāmest tik agri. Viņš nav visu izdarījis vēl. Un es saku, nāc ārā no kapa, viņš iznāca no kapa ārā. Es iedomājos, kāds tur vispār bija šoks visiem, ne? Tur būtu kāds cits infarkts dabūja. Es nevaru galvot par sevi, kas man būtu, ja tāda lieta notika kapos, kapličā, Ventspils kapličā, pēkšņi kāds ceļā saukšana uz ārka. Ko? Es nevaru pateikt, kāds reaģēt. Varbūt es kliektu, godīgi sakot. Es esmu tāds pats sieviete, ka viss cits, kam bēlas no pelītēm. No pelītēm ne, bet žurkām būtu, varbūt, jā. Tātad viņš saka dvēselē, mums šī labklājība un veselība ir dvēselē. Kas ir dvēsele? Mēs zinām, ka cilvēks sastāv no gara, dvēseles un miesas. Ja? Un tā dvēsele ir ļoti nopietna lieta, jo tur viss notiek. Ko dvēsele kādu lēmumu pieņem, tādu miesa dara. Un mums, kamēr gars bija miris, mēs vispār visu laiku vadījāmies tikai kā miesa grib. Miesa grib. Miesa kliedz, un mēs darām, kā miesa grib. Miesa ir sāp, un mēs ticam, ka mēs esam slimi. Bet tad, kad gars atmožas, kad tu esi pieņēmis Jēzus Kristus par savu kungu, un tevi sāk vadīt gars jau, un tas tev dod spēku, šis gars dod spēku paklausīt Dieva patiesībai, jeb Dieva vārdam. Un tas nozīmē, tas ir tas, kāpēc Jēzus piegāja pie tā lācuries, nāc ārā. Tas ir tas, kāpēc, teiksim, ir tādi, man, teiksim, Jā, visiem vispār sveiciens no Dailas. Es ar to ar Dailu runājos te vienu dienu pa telefonu. Visiem sveiciens no Dailas. Un viņai iet labi, un es domāju, viņas kalpošana un viņas nu, darbošanās draudzē tāda klusa, mierīga, bet ļoti, ļoti lielu atbildību viņa nesa to kalpošanu šajā te, mūsu tajā, kas sauc, higienas punktā, jā. Un viņa tāpat uz virtuves laiku palīdzēja un klusītņa, bet ļoti akurāti viņa to darīja. Bet šis cilvēks, viņa 52 gadus bija smēķējusi. Iedomājies, 52 gadus smēķēt, beigās viņa smēķēja 3 pakas dienā, bet viņa meklējot Dievu atkal, jo viņa bija 15 gados satikusies ar Jēzus Kristu, vasarsvēt draudzē, pārventā, mājas draudzē, par to, kas runāja. Ventspilī daudz tāds bija. Arī mana vecāmāte gājušai mājas draudzēs, viena no vecāmāte.
Viņa arī pārnēta tajā mājas daudzīte bija saņēmusi Jēzus Kristu 15 gados. Un pēc tam dzīvē pazaudējusi to dzīvi ar Kristu. Un tagad viņa nāk šeit uz šo mūsu draudzību. Mēs sākam skatīties trešdienas vakaros. Mēs skatāmies dievkalpojums arī šeit. Var redzēt dievkalpojums. Ja tu gribi īsti savā dzīvē kaut ko mainīt, velti vairāk laika dieva lietām. Jo dieva vārdē teikts, par velti tu agri celies un par velti tu vēlu gulēt. Ja dievs tev necels, neviens viņu neuzcels, saprot. Tu domā, ka tu pats uzcels, bet tu neuzcels viņu. Tu vienkārši pazaudēsi. Ir labklājība, veselība, visu, ir nekas nebūs. Ja? Nāc vairāk meklēt to gudrību, meklēt to, kur tad ir tas tā gudrība, kur tad ir apslēptā labklājība man, kur man ir tā labā klāšanās, kur viņa ir, kur ir tā veselība. Ja? Un tā šī sieviete nāca uz tikšanās reizēm, nāca uz lūkšanām, gribēja ar mani tikties, viņa sāpes ar meitu, nāca uz šīm trešdienas dievkalpojumu skatīšanos, un bija dievkalpojums tiešraid no Rīgas. Un tur kāds mācītājs tagadējais, viņš bijušais narkomāns, viņš runāja savu liecību par to, kā Dievs viņu atbrīvoja no šīm, kā viņš sāka ticēt, kasti ticēt Jēzum Kristum. Tas ir Anatolijs Giļmānos, viņš būs arī noteikti sastopams tad konferencē. Un viņš runāja par to savu liecību. Un es uzliku viņai rokas, un mēs lūdzām, un 52 gadu pīpēšana pazūd. Pazūd. Uzreiz jau nolikās, viņai ir liecība, kā viņa uzreiz to tā kā nesaprata, kā viņa mēģināja vēl pīpēt, kā viņai bija tur slikti visi. Ja? Tas viss, bet Dievs atbrīvoja. Viņai ticība nostrādē, šis Dieva vārds, šī liecība nostrādē, ka Dievs ir dzīvs, ka tas var notikt. Pilnīgi pretēji tam, kas not, viņai bija pilns kabats un cigaretēm. Viņai mājās 6 cilvēki smēķēja nenormāli joprojām. Viņai nebija kaut kāds rehabilitācijas centrs, kur neviens vairs nesmēķē, kur nav nevienā smaka, nekas tev nekaitina, nekas tev ne... Nē, viņa bija vecā vidē. Ticība nostrādē kam? Dievu vārdam. Un viņai sāka labāk klāties, kā viņa toreiz teica. Pirmkārt, viņa sāka labāk izskatīties. Viņa bija galīgi dzeltena, nopīpējusies tāda krunkaina tantiņa. Viņai tagad nepateiksi, ka viņai tik daudz gadu. Viņa man tagad teica, ka viņa esot vēl, ka viņa esot tagad tur neko daudz nedarot, ka viņai tur tagad nu, diezgan labi tur pa tām nedēļām. Katru nedēļu maksā valsts, maksā to, es nezinu, nu, kaut kāds naudas vai aprūpe, vai pensijas, nezinu, kas tas ir. Tik tā, man nebija liela interese par to, ko viņa saņem. Bet viņai labi klājas, es par to gribu teikt. Viņai priekš viņas, viņai tā dzīve, viņa to pieņem, ka viņai Dievs to tā ir sakārtojis. Viņa to nebija ne cerējusi, ne plānojusi, ne gaidījusi, ne vispār neko ko zinājusi, bet tas vienkārši notikās. Ja? Tāpat tās, ka notikās ar šo te brīvību no pīpēšanas. Nu, kā tas? Nu, cilvēks tic, kaut kam cer. Mēs bieži vien ārē, tu nevaram pateikt, ko cilvēks sarunājas ar Dievu, kā viņš dzīvo. Bet visiem mums ir Dievs licis būt kopā, censties tajā ieiet un paņemt šo labklājību, paņemt šo labo veselību, cits citam uzmundināt, cits citu runāt kopā. Varbūt to esi tas cilvēks, kas tev jāiesas vārds pie kāda. Varbūt tu šodien šeit dzirdi, varbūt pie tevs nekas īpaši nenotiek, ar to aiziet pie kāda cita. Mums šeit ir bijuši gadījumi, kad cilvēki noevenģizēli kādus citus, paši pēc tam aiziet atpakaļ grēkos, bet tas otrs sāk dzīvot svētu dzīvi un dzīvi mainās pilnīgi radikāli. Ir tādi, kur nodzīvo ilgi un dikti nodzīvo draudzē, pat līdz 10 gadiem un beigās un izrādās, ka viņi tikai ņēmuši no Kristus. Kamēr ņem? Zini, kas ņem? Aitiņa ņem. Bet aitiņa jāpārto par dieva bērnu, dieva dēlu. Un dieva dēls, dieva meita, viņi kalpo tēva namā. Vai nu viņi grib aiziet projām? Viņi kļūst, viņi grib tomēr joprojām saņemt mantojumu un aiziet projām. Es visu saņemu, es neko nevajag no Dieva, piešķiram vajag vairāk. Man viss ir labi, jo man labi klājas, man neko nevajag vairāk. Viņi aiziet projām. Un bieži vien pēc tam ir kritiens atpakaļ. Nu tā, tas ir par to. Tad dieva šī labā klāšanās. Šie Dievs mums ir radies, lai mums labi klātos, bet viņš mums ir ielicis iekšā izvēli. Un tas ir tas dievišķais, ka mēs varam izvēlēties savā šo dzīvi, nodzietot šīs zemes, kas ir izvēļu laiks. Un mūsos ir šī dievišķā lieta izvēlēties no divām lietām vienmēr viena. Un tad man ir kādreiz jaunieši saka, nu kāpēc tā sanāk? Vienlaicīgi ir baļuks vai tur teiksim kaut kāds koncerts vai kur nu viņi grib braukt tur nometne un ir kalpošana. Es saku, nu, ir padomā, kāpēc tā sanāk. Un ir padomā, kādai jābūt tavai izvēlē. Un kāpēc tas tā sakrīt? Tāpēc, ka Dievs tev vienkārši trenē. Viņš pieļauj šos datumus salīt kopā, jo viņš zina jau tavus matiņus uz tavus galvas ir saskaitījis. Tu padomā, kas ir Dievs, ja viņš zina visu ko.
Viņš mēģina tev trenēt kādā izvēlē tavā, bet viņš tev devis brīvu izvēli. Tu vari izvēlēties savu mūžību pavadīt ellē, un tu vari izvēlēties savu mūžību pavadīt kopā ar viņu. Kāda būs tava izvēle? Cilvēks izvēlas. Kā mēs glābjam savu dvēseli? Mēs glābjam savu dvēseli visu mūžu, kamēr elpojam. Jo Dievs mums dod glābšanu garām, bet dvēseli tam mums pašiem jāglāb kādā veidā caur Dievu vārdu. Un tas ir pamatlikums. Un nav savādāk. Mēs izdomājam, kur tas Dievs ir, kur tas Dievs ir. Ja? Mēs nu pat mācījāmies pamatkursos, lūdzu aicinu visus uz pamatkursiem. Ar 1. Janvāru, nu sākot tur attiecīgās dienas saliksim, piesakieties uz pamatkursiem saprašanai. Kursi saucās semināri, tur logā ir ielikti nosaukums. Jauns pasaules skatījums. Ieraug šo pasauli savādāk, jo viss balstās uz garīgiem likumiem. Viss top no vārda. No kāda vārda? No Dieva vārda viss top. Un ir daudzi vārdi, kas sagrauj, bet ir vārdi, kas ceļ. Tātad. Dievs, kad mums kopā gribēja valdīt, viņš gribēja, un viņš gribēja, lai mēs izvēlamies viņu. Un kā tad mēs sakam, kas tad ir mūsu dvēselē? Atgriežamies pie dvēseles. Dvēsele sastāv no trīs sastāvdaļām. Tas ir mūsu prāts, tā ir mūsu griba, un tās ir mūsu emocijas. Tā ir dvēsele. Emocijas, prāts un griba. Griba ir ietekmējama nu, dažādi. Bet pats galvenais faktiski visā tajā ir tā griba, tas tiesnes, kas saka, būs tā. Prāts saka vienu, emocijas kaut ko vēl no kaut kādas nāk no ārienas, kaut kādas, kas uz emocijām strādā? Marketings ļoti strādā uz emocijām, uz mūsu kaut kādām gribēšanām, tur kaut kādām tur smaržām un visu kaut ko, jā. Un emocijas uz to strādā. Kā to izvēle notiks? Ko mēs darīsim galu galā? Tāpēc šis instruments, tāpēc mēs sakām, ka vēlns cīnas par cilvēku dvēseli, un Dievs arī cīnas par cilvēku dvēseli. Mēs esam garīgi cilvēki, bet cīņa iet par dvēseli. Kāpēc? Tāpēc, ka dvēsele kustina mūs. Viņa kustina mūsu miesu. Mēs darām vai nu šitā, vai nu citādāk. Mums ir kaut kāda, mēs esam cilvēku šīs zemes, mums ir apkārt visādi notikumi, mūsu miesa slikti jūtās, labi jūtās, mums ir kaut kādi notikumi, un mēs, no, izdējot no tā, mēs rīkojamies. Bet Dievs saka, neskaties kā tava miesa, skaties, ko vārds saka, tu esi citādāks cilvēks. Tu vari savādāk. Es domāju, ka mūsu latviešiem, kad viņi lasīja šos pašus rakstus, viņi tos pašus rakstus lasīja, ko tu tagad. Un viņu dzīve izmainījās. Par diviem gadsimtiem latvieši kļuva par nāciju un par Latvijas tautu un par valsti. Un sākums viss bija tajās henkrūsiešos. To ne tikai baznīcās, no to vēsturnieki runā. Ja? Tajā ir liels spēks, un to esi izredzēts īpaši cilvēks, kas arī tiek aicināts to darīt. Lai arī tavai dvēseli labi klātos. Ko tu pieņems par patiesību savā dzīvē? Patiesība ir Dieva vārds. Dievs tev dod pašu labāko, izvēlēs Dieva vārdu. Un tajā ir iekšā tā labklājība, tur ir iekšā. Tāpēc Dieva vārdu vajag izzināt, tāpēc tev aicinu, nāc uz mācībām, nāc uz dievkalpojumiem, nāc katru reizi ar tādu domu, ko Dievs man pateiks šoreiz. Nevis, ko tā Inese runās vai kāds cits. Bet ko Dievs manai dzīvē šodien runās, kā man jādara tur? Un pirms dievkalpu tu saki, Dievam Dievs runā par šo problēmu, kā man viņu risināt, lai šodien dzirdu šo atbildi. Ja tu nāks tādā veidā uz dievkalpu, tava dzīve ļoti mainīsies. Kad tu reāli sāks, sāks lūgt atbildes. Nevis tu atnāks uz tejienu, nosiet divas stundas, un it kā jā, tas ir pareizi. Bet pareizi ir dzirdēt Dievu šajā sanāksmē. Lai mēs neesam, ka tie latvieši senie, ja? Nāca uz tiem dievkalpojumiem, un tas bija vācu Dievs. Svešais viņus par nepieņēma viņa. Ja? Viņi domāja par savām, tāpēc ir joprojām šīs niķis mums, nākt uz dievnamiem bez bībelēm, nelasīt bībeli, bet saukties par kristiešiem. Tas ir vecs niķis no tiem laikiem vēl.
Bet tie kristieši, kas izmainīja šo zemi, viņi nebija tādi. Viņi Bībeli turēja ļoti augstu godā, viņi lasīja. Mēs zinām, mēs redzam pat vecās filmas, kā veci saimnieki sēdēja svētdienā sava no, galda galā un lasīja Bībeli un turēja par to ļoti nopietnu. Ļoti nopietnu lietu to turēja, lai viņai būtu veiksme tajā, viņi, varētu, viņi zināja, ka viņi pacēluši no šiem dzimbūšanas, šiem bijušiem dzimtcilvēkiem, ka viņos, viņiem radās saimniecības, saimnieki radās, viņiem bija, jā, bija kalpi arī, kas bija par kalpiem, bet viņi bija latviešu zemnieki sēlās augšā, tie, kuriem bija tie kalkam zemes radās, tie nebija vairs baroni vācu, saproti? Radās, un, bet viņi parasti, viņi bija tie, kas arī savu saimi, viņi mazi priestari bija savai saimei, Un arī viņi pēc tam vēl veda uz baznīcu cilvēks parasti. Viņi deva zirgus, viņi rūpējas, bet lai svētdien visi būtu baznīcā. Saprot? Jo viņi gribēja, lai visa saime atnes svētību, lai atnāk svētību viņa namam. Un tas bija nopietni, ļoti nopietni. Un es gribētu, lai šodien varbūt sadzirdamies to, kad mūs tieši tas pats mums var izvest ārā. Tieši tas pats nevajag jaunu riteni izdomāt. Mūsu dvēselē ir vajadzīgs šis Dieva vārds, lai pieņemtu pareizu lēmumu. Ja tu pieredziņos pareizu lēmumu, tas atkal radīs atkal citus pareizus ceļus tavā dzīvē. Dieva vārds saka, tai pašā 3. Jāņu vēstulē tajā īsajā, tajā 11. Pantē ir teikts, mīļais, neseku ļaunajām, bet labajām. Kas dara labu ir no Dieva, kas dara ļaunu, nav Dieva redzējis. Nu, es saku, tur iet runa par to, ka viņš it kā runā uz to runā, lai tās vīrs, kas baidās pieņemt šos te ciemiņus iztērēties, un kad, lai viņš ļaujas šim labajam darbam, jo tas cilvēks, kas atnāks, viņš atnesīs Dievu vārdu, vajag uzņemt šo cilvēku, vajag būt viesmīlīgam, jo tāpēc ir teica daudzi, tu var palaist garām eņģeļus savam namam, ja tu neesi viesmīlīgs. Daudzi negrib būt viesmīlīgi tāpēc, ka negrib, mājas vienkārši nesakārto savus un baidās uzņemt eņģeļus. Uzņem šo eņģeli, nu, panes to kaunu tajā nekārtībā vienreiz, pēc tam lūdzu Dievu, lai tev ir kaut kāds tāds, nu, kārtības gars atnāk tavā namā, ar tavām rokām, ar taviem līdzcilvēkiem, un lai nebūtu kauns uzņemt tavā namā. Tumā vispār būt ar tiem cilvēkiem, kuros ir Dieva vārda. Nevis otrādi iet kaut kur, un bieži vien ir tā, ka draudzēt cilvēki, nezin, kāpēc vairs nemeklē viens otru, uzskata to, ka tas kaut kas tur nezin kas, un sāk pat baidīties, velns iesēj bailes, bet mīlestībā baiļu nav. Un bailes nāk no velna. Un tā pretē lieta ticība. Tātad, kas atnāk? Ja tev ir bailes, tad kas ir atnācis? Velns vai Dievs, kas ir atnācis? Nu, mēģina saprast. Dieva vārds saka, ka bailes nav viņa mīlestībā. Tātad no viņa nenāk bailes. Kāpēc man liek pēkšņi bailes no draudzes cilvēkiem citam no citas? Es to pieredzējusi. Un tiekās ar citiem cilvēkiem, ar pasaules cilvēkiem, pie kuriem tev būtu jānes gaismu, bet tu vairs nespēji nest, jo tu nenāc uz dievkalpojumu, dievā tu neskaties, evaņģēlī tu nes īsti dzirdējis, tu nedomā par to, tu domā pavisam par kaut kādām citām lietām, visu dienu tu esi kopā ar kaut kādiem citiem cilvēkiem, un tu domā, ka tas tev nesīs labklājību, jo tu esi pieņēmis to versiju, ko tu runā. Bet zini, kas ir Ādamam? Tas bija kā lāsts, grūti. Savu maizi sastrādāt. Tas bija lāsts viņam, izējot ārā no Dievu tūmu. Izējot ārā no šīs te paradīzes. Kas tas bija? Viņš izgāja ārā no Dievu tūmu, principā. Un tas arī viss. Bet Dievs saka, griezies atpakaļ pie mana vārda. Un tur ir paslēpta šī labklājība, pat arī veselība. Ja? Ir vārdi, Dieva vārdi, kas nes veselības. Tāpēc to izmanto arī šī tantu, pie kurām mēs cenšamies griezt, tikai viņas pašas nepazīst Dievu pat īsti, bet viņas izmanto šo vārdu, lai dabūtu naudu. Tur ir, nu, interesanta lieta vispār. Tātad, kas ir labklājība? Citi saka tā, nauda, tas nav kaut kas dievišs, tas kaut kas netīrs. Nē, nauda pati par sevi dod brīvību kaut ko iegūt, ja, kaut ko baudīt. Nauda pati par sevi nav lāsts. Bet tas, kad nauda sāk valdīt pār tevi un sāk piespiest tev tavai dvēselē pieņemt lēmumus, tas ir slikti. Jo tu vienkārši aizies no Dieva projām. Dievs tev var dot daudz vairāk, nekā tu tur pats izdomādams kaut ko, vai ieklausīties kaut kādos tur cilvēkos vai kaut kur, ja? Dievs tev dot daudz vairāk gudrības tev, kā iegūt šo to labumu. Un, protams, viņš negrib, lai šie labumi aizved tev projām no Dieva atkal. Arī tā gadās, jo tas ir liels pārbaudījums cilvēkam, ka viņam daudz naudas ir.
Viņam pēkšņi gribas vēl viens šķūnīt uzcelt, un vēl viens šķūnīt, kur sakrāt, un vēl viens šķūnīt, un vēl viens šķūnīt. Un tad ir citi atkal, kuri visu laiku, viņi arī mantkārība, bet viņam iet ārā viss no nām. Viņi cenšas, un viss iet ārā nām, un vienalga viņa nekā nav. Viņi cenšas un cenšas nekā nav, bet tur arī, tas arī mantkārības gars ir pārņēma šo cilvēku, nevis Dieva gars. Viņš nevadās pēc Dieva, viņš vadās pēc to, kā to mantu sagrāb. Ja? Un šī īstenā manta, šī, kas bez īpašas piepūles tev ļauj ieiet faktiski tādā pašā stāvoklī un baudīt, nu, miesīgi kaut kādas lietas, ja? To tu vairāk nevar izbaudīt. To esi kā Ādams, kas ir gājis ārpus robežām. Bet ja Dievs saka, nāc atpakaļ caur Kristu manā tomā. Nāc atpakaļ, meklē šos vārdus. Tad mīļais neseko ļaunajam, bet labajam. Kas dara labi no Dieva, kas dara ļauna, nav Dieva redzējis. 1. Timotejam 6:10 izlasām, te par tām naudām vēl. 1. Timotejam 6:10. 1. Timotejam 6:10. Nu, kur nu ir? 6:10. Te ir teikts, visa ļaunuma sakna ir alkatība. Pārbaudi savu sirdi. Pārbaudi, kas ir tavā sirdī. Tev ir alkatība. Kas ir alkatība? Tev gribas visu kaut ko. Tu alksti visu laiku. Pēc naudas tiekdamies, daži ir nomaldījies no ticības un daudzkārt sagādājis sev asas sāpes. Manā tūkumā te rakstīts. Iedomājies? Visa ļaunuma sakna ir alkatība. Pēc naudas tiekdamies, daži ir nomaldījies no ticības un daudzkārt sagādājis sev sāpes. Dievs saka, alksti manu vārdu, alksti manu tūmu, alksti manas gudrības, alksti manus noslēpumus, un tu bez īpašas piepūles svētīts būsi. Tas ir viens ceļš. Otrs ceļš ir tiekties pēc naudas. Un bieži vien tie cilvēki, kas tiecas pēc naudas, viņi pat nav bagāti, bet viņi visu laiku tiecas un tiecas un tiecas. Ir arī tādi, kuri dzīvo šausmīgā nabadzībā, bet viņam kontē 10 000. Un tas ir viņa Dievs. Bet viņi iet arī baznīcā. Un tad nevar saprastīt, ka viņš iztic tam kontam vai tam Dievam. Lai gan es dzirdēju, ka šis cilvēks mainās tagad, es vien tā cilvēku pazīstu. Es dzirdēju, ka viņš tomēr mainās, viņam kaut kas, nu, tomēr tajā būšana, tajā baznīcā dzirdot ar Dievu vārdu, viņš tomēr ir mainījies kaut kā, un tas ir slavu Dievam. Tad alkatība, tā ir visa ļaunuma sakna, tāpēc Dievs saka, ravē savu sirdi, domā, kas tevi vada. Kas vada pieņem tavus lēmumus? Jo es esmu dzirdējusi pat arī Dievnamā pie kalpotāja ģimenēs. Ja kalpotājs nāk uz šeien kaut ko kalpot, viens no šiem ģimenes cilvēkiem, tad ir lieli pārmetumi. Kāpēc to laiku pavadi citur? Kāpēc tu dari šito? Un kāpēc tu neesi mājās? Un kāpēc šitā? Tikko? Un kāpēc tu tik laiku pavadi tajā baznīcā? Un tad ir otrs jautājums. Bet tas viss nav Dieva. Visi šīs runāšanas, visu to Dievs visu dzird, jo viņš visu pieraksta. Viss ierakstās. Un tikko ir otrs. Un pēc laicīm cits gadījums. Arī vakarā. Arī kaut kādā laikā, nu tādā pašā, kad cilvēks iet, teiksim, tur uz dievnām kaut ko darīt, ir haltūriņi, par kur samaksās 20 eiro. Bet tur tam cilvēkam būs smagi jāstrādā. Arī tāpatās. Bet viņš atnesīs mājā tos 20 eiro. Un ko saka mājās? Ej, es tev vēl maizīs iedošu, ej, tur ir jāiet, jā. Varbūt tu vēl kādu haltūriņu, palūksim dievakarā, varbūt vēl kādu haltūriņu var dabūt. Jā, un tad jā, tas nozīmē, ka cilvēks netic tam. Kad Dievnamā ir Dievs. Viņš netic tam, ka šis darbs Dievnamā ir kopā ar Dievu. Viņš daudz kam netic. Viņš pat pats nesaprot, ka viņš to netic. Bet viņa darbība visu to parāda. Un tāpēc Dievvārdē teica, ka mūsu kristiešus tomēr tiesās pēc mūsu darbiem. Un kādu darbu? Tā kā tu ar muti runā, kā tu domā, tā tu arī dari. Ja? Dievs saka, apdomā, kas ir tavā galvā. Apdomā, kā tu attiecies pret visu to, jo Dievs varētu iedot pavisam savādākā veidā šo labklājību un šo veselību. Viņš saka, ka mūsos tā jau ir. Mūsos ir jau tā, jo mēs varam izdarīt šo izvēli. Mēs varam uzzināt šo vārdu un dzīvot pēc šī vārda, kas zaga, lai vairs nezo, kas meloja, lai vairs nemelo, kas bija netiklis, lai vairāk nav netiklis. Un te ir iekšā arī gudrība, kā to darīt. Un viņš ir Devis arī spēku, kas palīdz to darīt vai nedarīt. Bet tev ir izvēle. Tu var darīt arī to otru.
Bet Dievs ir teicis, tad visā savā vārdā viņš saka, ir vārds, tad 5. Mūzika grāmatā 30. Nodaļa. 5. Mūzika grāmatā atgriezamies pie sākumiem. Ja? Mhm. Trīsdesmitā nodaļā pantu, es tevi apskatīšos, es piemirsu. Tā, 5. Mūzes nodaļā, kur nu bija. Deviņpadsmitais pants. Tā tad. Tur ir teikts. Šodien es piesaucu par lieciniekiem, pret jums debesis un zemi, dzīvību un nāvi, es jums esmu nolicis jūsu priekšā. Kas būs liecinieki tam, ko mēs izvēlamies? Debesis un zeme, dzīvība un nāve. Ja? Debesis un zeme, dzīvību un nāvi, es jums esmu nolicis jūsu priekšā. Tad var cilvēks iet, izvēlties dzīvību, var izvēlties nāvi. Un tā ir brīva izvēle. Viņš nekur tevi neaizturēs, viņš nekur tevi nestums, viņš nekur tevi nepiespiedīs, viņš ir vienkārši nolicis tavā priekšā. Tad viņš ir nolicis tavā priekšā, viņš saka, dzīvību un nāvi es esmu nolicis jūsu priekšā. Komats, svētību un lāstu. Un ko tālāk Dievs saka? Jā, viņš tu nolicis, viņš atzīstās, viņš pasaka patiesību, viņš neko neslēp. Un viņš saka, izvēlies dzīvību. Ka paliktu dzīvi, gan tu, gan tavi pēcnācēji. Šī izvēle attiecas ne tikai uz mums, arī uz mūsu pēcnācējiem. To, ko tu kā pieaudzis cilvēks izvēlies, attiecas arī uz taviem pēcnācējiem. Pat tu vēl neesi precējies, pat ja tu vēl nav bērnu, bet tas skars, tava izvēle skars tavus pēcnācējus. Tā tas ir. Un tālāk ir teikts, mīli kungu savu dievu, klausi viņu un pieķeries viņam, kad tu paliksi dzīves, tad tu paliksi dzīves un paildzināsi savas dienas dzīvodams tajā zemē, ko kungs zvērēja dot taviem tēviem Abrahamam, Izakam un Jēkabam. Bet tā ir ticības zeme. Tā ir labi. Viņš saka, jā, es esmu nolicis dzīvē pasauli. Kāpēc ir sliktais? Nu, ir arī sliktais. Bet tajā visā var izvēlēties arī labo. Un var dzīvot šajā tumsā kopā ar gaismu. Tu var būt kā lampa, kā gaisma. Kāpēc Dievs saka, tu esi gaisma šai pasaulē. Pasaulē ir tumsa, bet tu esi gaisma šai pasaulē, tāpēc, ka tevi ir Dieva gars, tevi ir Dieva vārds, un tu vari izvēlēties gaismu. Tu vari pieaudzēt savā dzīvē gaismu. Tev var labi klāties kopā ar gaismu, ne tikai ar tumsu. Viņš saka, izvēlies gaismu. Tas ir labklājības pamats. Izvēlēs dzīvību, izvēlēs Dieva vārdu, bet tev viņš ir jāzina, tev ir kaut kur jāsaņemtas, tev ir kaut kādā veidā jāpietuvojas tam. Un ne tikai jādzird, nevis, zinat, kā ir tā tendence, nopirkt skaistu bībeli, pat vairākus, nolikt plauktā, tā lai visi var redz. Nu, dažkārt citos namās ir kur kautrēs, kad nāk citi ciemi, tad to grāmatu nolikt tā, lai neredz, ka tā ir bībele. Bet nu tā vispār, nu, vispār bībele, bet viņai putekļu kārte virsū. Viņa nelasa neviens. Bībeles ir izmētāts, kaut ko te patās arī citiem te mētājās par draudzi, un nemaz, tad jautājums, ko tu mājās lasi, vai nu tev ir cita bībele? Varbūt. Bet ne visiem ir cita bībele. Vienkārši nelasa mājās. Tu negribi Jēzu savā mājā. Tu gribi labklājību no viņa, bet viņu savā namā tu negribi. Nu kā tad tā var būt? Viņš ir tas, kas atnesies to labklājību tavā namā. Nekautrējies viņu savā namā. Māc saviem bērniem lūgt, runāt par Jēzu. Šo Dievu vārdu piestiprin šos Dievu vārdus sev pie dažādās vietās. Nu, es mācījos jau senāk, kad uzraksti virsū 23. psalmu, tas kungs ir mans gans, man netrūks nenieka. Tas ir tas, ko tu izvēlies. Viņš ir mans gans, un man netrūks nenieka. Šī ticība sāk darboties. Man netrūks nenieka. Dažādi vārdi. Manā nespēkā, kungs, tavs spēks varēns parādīsies. Tad, kad tev būs bezspēks, tu izlasīsi kaut kur savā namā, nezinu, pie leduskapa, es esmu visu kaut kur karināju šos te vārdus arī. Pat, es varu pateikt godīgi, pat toletēm arī bijuši vārdu izkarināt kādreiz. Lai iemācījos, lai atcerētos, lai neaizmirstu. Es pati savu namu centos celt ar šiem te piekariņiem, jā? Es pat atzīšos, tā bija savā, tā kā bērns es cēlu šo te, ko varēju. Lai katrs, kas kaut kur iet, viņš palasa to vārdu, ja bībeli nelasa. Es to darīju arī krieviski vēl uzliku uzrakstus, vīrs krieviski ir lasa, ja? Es centos savu namu kaut kādā veidā pielikt ar to vārdu. Bet es zinu kristiešus, kuri savā namā klausa skatās ugunsgrēku,
Un brīnās, kāpēc viņam problēmas ir. Un neskatās Dievu vārdu. Neskatās. Nelasa, neskatās video, lai gan visas iekārtas ir. Nedara to. Un tad jautājums, kāpēc klājas kā klājas? Tāpēc, ka tā, ka tu, pats izvēlējies. Dievs, kas ir varu neuzspiež, ne labklājību, ne lāstu, tu pats izvēlējies. Un šis ir tas stāsts par labklājību. Labklājība ir tavā dvēselē. Kas tas ir? Tava izvēle, saproti? Tava izvēle, ļoti daudz, kas ir tavās rokās. Jā, Dievs ir visur esošs, bet viņš nevalda pār šo zemi, kā mēs zinām, valda vēlns. Viņš valda cauri saviem bērniem. Tāpēc es varēju, ko mēs uz šīs zemes daram, vai mēs patiešām esam pakļaujušies. Mēs varam teikt, Dievs ir mans kungs, bet darīt citādāk. Es esmu redzējuši šos te stāstus, ka cilvēks saka, es visu atdevu Dievu rokās, bet dara pilnīgi pretēji Dievu vārdu. Pilnīgi pretēji, otrādi visu dara. Ja Dievvārds saka, nezods, viņš tomēr paņem. Ja Dievvārds saka, nemelo, viņš tomēr melo. Ja Dievvārds saka, nedzīvo netikli, viņš tomēr dzīvo netikli. Un tu, es visu atdevu Dievam, es lūkšanā visu atdevu Dievam. Bet tu taču zini, kas Dievvārdā rakstīs, ja tu atdevu Dievam lūkšanā sevi un pateic, Dievs, tu esi mans kungs, tad mēģini mainīt savā dzīvē. Es ticu, ka šie latvieši, 200 gadus atpakaļ, 300, viņi darīja to, viņi centās darīt, un par brīnumu izrādījās, ka viņi var dzīvot citādāk. Viņi uzcēra šo dzīslu, šo interesanto iešanu pakaļ Kristu, viņi uzcēra. Viņi uzcēra, ka var citādāk, viņi uzcēra, ka dzīve mainās, viņi sākā bērni ticēt tam, jo nebija neviena cita spēka, neviena palīdzība, kas viņam varētu palīdzēt. Brīnumainā kārtā 40 gadus iepriekš, es ticu, ka viņi lūdza par to, un pēkšņi, Katrīna palaiž vaļā dzimcilvēkus. Nu, mēs varam teikt, jā, nu, viņa tā vidzemē bija tāda mīlulīša, viņa bija no šejienes, viņa bija augusi, bet bija vēl viena lieta, mūsu zemnieki bija pārāk izglītoti. Kāpēc? Tāpēc, kad nāca henklūtieši, iemācīja cilvēkiem lasīt no bībeles. Pirmā ābece bija bībele bērniem. Viņi lasīja to, ko viņi nesaprot pat. Bet viņi iemācījās lasīt. Dievs grib mums labklājību dot. Tas joprojām paliek ar mums. Mēs esam īpaša tauta, tu man teikt amen? Mēs esam īpaša tauta. Un lai Dievs svētī mūsu valdībā, tur rosās vairāk cilvēki, kas pazīst Kristu, kas iet pēc šīm garīgām vērtībām, lai mēs nepazaudējam ne savas ģimenes vērtības, ne kristīgās vērtības, lai mēs nepazaudējam. Es ar prieku lasu kaut kādas lietas, kas ierauk, es pat nezināju, ka tas cilvēks ievērējams Latvijā, ka viņš arī ir kristietis. Ja? Un viņi sāk izpaust to savu kristietības, to pamatu, viņi nekautējās no tā, un man tas liekas brīnišķīgi. Ja? Tagad, lai Dievs svētīja katru, un tagad tev šodien gribētu, lai tu pamēģini pieņemt savā dzīvē šodien šo drosmīgo lēmumu. Mēģināt vairāk izzināt Dievu vārdu, un vairāk tajā iet un sekot un paņemt kaut ko. Paņemt no savu Dievu vārdu, paņemt. Paņemt šo labo. Šo labumu. Šis attiecības ar svēto garu, tas ir kaut kas īpašs. Svētais gars ir pats Dieva gars, Kristus gars, kas mīt tevi, un viņš palīdzēs tev iziet cauri šiem likumiem. Ja tikai tu gribēsi, tev būs bišķi jāpiespiežās, tev vajadzēs drosmi, jo kristieši ir drosmīgi cilvēki. Kristieši nav tādi, kam nav drosmes. Viņi atnāk un viņi tagad sagrūs Dievu priekšā, saka, kungs, es sekošu tev, man, es nemeklēju šitru palīdzību, bet es gribu celties augšā. Es esmu nokritis, es esmu dubļos, bet es gribu celties augšā. Un es meklēju tavu palīdzību. Es gribu, lai manas dzimtas turpmāk dzīvo citādāk. Tas ir tas, kāds Dievs ir latviešu Dievs. Šis latviešu Kristus. Ne tas, ko viņi pazina, kā vācu Dievu. Bet ir latviešu Kristus. Ja? Kas ir izmainījis šo zemi reāli. Un tas nozīmē, ja mūsu laikos tagad paceltos tādu ticību, tas nozīmē to, kad visi izmantos šis zemes. Mūsu nami, mūsu izdzīvoši, mūsu kaut kāda, nu, tiksim, tā pati, tās pašas desmās tiesas. Desmās tiesas un pienesumi un ziedojumi. Kāpēc mēs iesakām pašiem tiem pirmajiem cilvēkiem, kas atnāk uz dievkalpojumu, mēģināt sākt ziedot? Tāpēc, ka mēs zinām un mēs ticam un mēs esam izprovējuši, ka šīs desmitās tiesas pienesumi, ka viņi tās ir atslēgas pie debesu vārtiem, no kuriem izlīkst īpaši kaut kādi notikumi, apstākļi, kas palīdz tev dzīvot. Saprot?
kas pasargā tevi. To, ko cilvēki nevar, tas atnāk no debesīm, bet tās atslēgas ir tavā rokā. Un tas nozīmē, ka tev jābūt bezbailīgam, sekotam Dieva vārdam, bet Dieva vārds saka, ziedo un pienes desmās tiesas, un tavs nams redzēs, kad mani debesu logi atverās, un no viņiem izlīst svētības par tavu namu. Protams, ka cilvēkiem vienmēr ir par maz un par maz un par maz. Nu, viens pats tas ir labi, tāpēc, ka cilvēks grib vēl vairāk, bet, nu, jautājums atklāt, kam ties pakaļ naudai vai Dievam, kurš dot tev šo labklājību. Pareizais ceļš ir iet pakaļ Dievam un no viņa sagaidīt. Un ieraudzīt viņa darbību tavā dzīvē. Tas ir pareizais. Un šajā sakarā es tev piedāvāju. Kur mūsu slavētāji ir? Varam mēs uzslavēt vēl? Es gribētu mūsu uzslavēt beidzot šo dievkalpojumu. Nākamies ziedojam. Zinot un ticot, izprovēt šodien Dievu vārdu, tās ir atslēgas, kas atver debesis, kas atver tev daudz ko saprašanā. Tās ir atslēgas, notici viņam. Notici Dievam, kad tava dzīve, tava veselība, tava labklājība ir viņa rokās. Un pieeja kā pie īsta Dieva, pieeja pie šī Dieva ar ziedojumu. Un tici tam, ka tās ir atslēgas un Dieva vārds ir viņš ir paties. Un es ticu, ka latvieši ļoti bija ziedotāji lieli. Zināt kāpēc? Tāpēc, kad mums ir, paskaties, cik daudz dievnamu. Jā, viņi šodien Latvijā stāv tukši. Bet iedomājies, cik vajadzēja naudas tajā laikā, lai uzcelt tādus dievnamus. Pieņemsim tas pats dievnams, te pat Lečos. Mēs zinām, mēs te braucam uz luterām dievnām. Paskatāmies uz veciem dievnamiem. Viņi ir lieli, vareni dievnami. Viņus vajadzēja uzturēt, apsildīt, visu, ko vajadzēja, apkalpot, tīrīt, remontēt. Tur visas tās ērģeles un visas, viņas šodien maksā dārgi, tad mēs domājam, ka toreiz nemaksāja dārgi. Bet viņas taču visi tauta pati ziedoja Dievam un pielūdz to kungu, un latvieši bija lieli ziedotāji. Varbūt tieši tāpēc arī bija šis izrāviens ekonomikā. Tāpēc Latvija iegāja Eiropas valstu starpā kā vienu no tādām līderiem arī ekonomikā. Saproti? Dievs grib arī mūs izstumt. Izstumt tajā tur, kur viņš var vadīt, kur šie debesu logi atverās, kur izlīst pār mums. Viņš to grib. Kungs, mēs lūdzam tev šodien Jēzus Kristus vārdā. Dod mums drosmi. Dod mums drosmi, kungs, savai dvēselē, pašiem savai dvēselē pasināt šo evaņģēliju. Ka šī brīnišķīgā, laimīgā diena, kad es varu, kungs, bez īpašām pūlēm, kā taisnas cilvēks, kā cilvēks, kas ir Dievu priekšā attaisnots caur Jēzu Kristu. Jo viņš sēž pie tēva labās rokas, viņš sēž pie šī troņa, un viņš visu laiku aizlūdz par mani. Viņš visu laiku pārdzīvo par mani. Viņš grib, lai sevi šos Dieva ceļus, lai man beigtos bailes, lai es beidzot beigtu baidīties, lai es beidzot beigtu justies kā nespēcīgs, kā nevarīgs cilvēks. Es esmu varenas tautas pēcnācējs. Es esmu cilvēks, kas var piecelties dubļos. Es esmu cilvēks, kas var piecelties no visiem pelniem augšā. Un es varu atkal varu iet pakaļ, kungs, tev, un varu dzīvot citu dzīvi. Varu pacelties. Mana dzimta var pacelties. Es šodien lūdzu tev Jēzus vārdā, lai atnāk manā veselē šī ticība, kungs, ka es rīkojos nevis pēc bailēm, nevis no bailēm, kungs, bet drosmīgi sekojot tavam vārdam, lai izmainās viss manā dzīvē, Jēzus vārdā, lai izmainās viss manā dzīvē, kungs, lai izmainās, lai es ieju svētībās, lai es ieju dzīvībā, nevis nāvē, nevis lāstos, bet dzīvībā. Es tev pateicos, Dievs, tu varnais kungs, par to, ka tu esi devis mums šīs varenās savas saknes, un ka tu esi devis